Lēni, pacietīgi katrā plaisiņā vai ķirmja atstātajā caurumā ar šļirci nonāk speciāls šķīdums, kurš saturēs aiz ārēji šķietami cietās virsmas teju putekļos sabirzušos kogriezums un koka detaļas. Šai reizē tēlēni izsakoties, ārstniecības kurs noris Eņģelim no Ērģeļu prospekta un Dievmātes altāra monogrammai. Tā bija tik bojāta, ka nokrita. Daļa aizgāja zudībā. Nu detaļas rūpīgi saliktas un tiek darīts viss, lai tās reiz atkal rotātu Kuldīgas svētās trīsvienības Romas katoļu baznīcas interjeru. Zeltījums jau ir nostiprināts. Studentes tagad veic koksnes konsolidāciju, lai pēc tam šī te koksne viņi dabū savu atpakaļ tādu stiprību. Ja ne 100%, tad vismaz tā ir, lai viņi pats sev varētu noturēt tā detaļa. Šie darbi reizē ir arī praktiskas pieredzes gūšana topošajiem restauratoriem no Hildesheimas lietišķo zinātņu un mākslas augstskolas Vācijā, Latvijas Mākslas akadēmijas un Rīgas būvniecības koledžas. Darbi kopā ar Vācijas profesoru Maiklu fon der Golcu pirmo reizi šai baznīcā sākti 2012. Gadā. Tā kopā ar Latvijas restauratoriem izvēlēta unikālo interjera detaļu katastrofālā stāvokļa dēļ. Profesionālā lieta ir noturēt un saglabāt visu, kas ir baznīcā, un pēc iespējas nostabilizēt, lai visām lietām būtu iespēja izdzīvot arī turpmākajos laikos. Protams, arī tas, lai beidzot restaurētais atkal nonākt savās vietās. Šī bija 7. Reize, kad studenti ieradās uz 10 dienu ilgu restaurācijas praksi. Lielākoties tie vienmēr ir citi dalībnieki, kuri turpina iepriekš padarīto. Vairākas atziņas rodās galvā. Protams, strādāt pie pacietības, pie darba organizēšanas, pie sagatavošanas stadijas, kad cik ļoti liela nozīme tiek likta uz plānošanu un pēc tam tikai uz darīšanu. Mums ir dažādas metodes, ko mēs izmantojam. Pat vācu studenti mēs mācāmies viens no otra, jo katrs dar mazliet citādāk. Katram ir atšķirīgi pieeja darīt vienu un to pašu. Pagaidām ir tā, ka vēl nevar pateikt, ka viss varētu atlikt apakaļ, jo arī tur vēl tajā galā Ērģeļa prospektam ir suji, tur ir problēmas ar pārsegumiem. Un tas ir ļoti lēns darbs, tas ir ļoti darbietilpīgs, ārkārtīgi uzmanīgs. Gribas, protams, redzēt, jā, kas nu būs, kā tas tā viss būs. Jāteic, ka apdraudētas ir ne tikai koka detaļas un interjera elementi. Nepieciešami pamatīgi ieguldījumi pašas sēkas uzturēšanai. Jau veikta pamatu stiprināšana, ierīkota hidroizolācija, tā uzlabojot mikroklimatu. Šobrīd sliktā stāvoklī ir senais vēja rādītājs un vēl jāapseko vēja un lietus nodrītais koka konstrukcijām, pie kurām ir piestiprināts krusts. Kuldīgas katoļu baznīcas būvniecība uzsākta 1641. Gadā. Tās izskats vairs nav mainījies pēc atjaunošanas 1746. Gadā. Ieva Benefelda, Lanspēršavicis, Skrundas televīzija.